ir teātris ar lieliem, lieliem, vienmēr atvērtiem logiem, ar lielām, lielām stikla durvīm, ka cilvēki, kas ir šeit iekšā, redz tos, kas ir ārā, un tie, kas ir ārā, redz tos, kas ir iekšā, un tādējādi veidojas šī mijiedarbība, un es domāju, ka tā ir ļoti skaista ideja, un mēs viņu mēģināsim nākamajā sezonā atkal aktualizēt. Sezonu mēs sāksim 17. septembrī un līdz pat 19. novembrim, vēl vairāk, līdz pat 23. novembrim. Tāpat tiešām noritēs Dailes teātra 90 gadu jubilejas zīmē. Laikam Dailes teātra jubilejas dekāde ir pats galvenais un centrālais mūsu jubilejas notikums, un tā no 5. novembra līdz pat 19. novembrim tajā būs sakārtotas tās izrādes, kuras mūsu repertuāra padome ir izvēlējusi. Uz jubilejas laiku Dailes teātra repertuāra atgriezīsies leģendārās mīlestības vēstules. Šeit atkal būs Nakts pēc tautas dziesmas, šeit atkal būs Ģirds Ķesters un Juris Kaukulis ar Man arī būtu bail. Mēs atkal atgriezīsimies vienā vakarā pie Melanholiskā valša. Jubilejas dekāde, protams, vainagosies un noslēgsies un savu kulmināciju sasniegs ar Dailes teātra šo te jubilejas koncertu stāstu. Tā man to gribētos nosaukt ar Simfonietta Rīga kā muzikālo pamatu uz Dailes teātra skatuves, uz kura tad arī kopā ar mūsu mākslinieciskajiem spēkiem dzims šis stāsts par Dailes teātri. Jā, rudenī šis otrā stāvfojē un arī pirmā stāvfojē pārvērtīsies par, es ceru, divām vērienīgām un lielām izstāžu zālēm. Šeit dzīvos Dailes teātra plakāti un Dailes teātra izrāžu tērpi. Atbildību par šīm izstādēm ir uzņēmušies patiešām savas lietas profesionāļi. Tā ir arhitekte Ieva Zībarte un viņas izveidotā komanda, kas sadarbībā ar Dailes teātra darbiniekiem šobrīd sagatavo šīs divas izstādes. Laikam pati galvenā un par ko mums ir patiešām liels prieks un lepnums, tā ir mājas arhitektei, šī nama arhitektei Martai Staņai veltītā izstāde, kuras neliela daļiņa vienmēr saglabāsies šeit Dailes teātra pirmā stāva fojē ceļā uz mazo zāli, bet lielā izstāde, kas jubilejas dekādes laikā būs atvērta visiem skatītājiem, tā būs šobrīd arī tādā vienā no Rīgas kultūras centriem, kas ir Spīķeros un ir jau uzsākt ieraksti Latvijas Radio studijā, un mēs dokumentējam visu mūziku, kas Dailes teātrī tapusi, sākot jau no 1920. Gada. Un šo te darbu, lielo, milzīgo darbu veica Simfonietta Rīga, svītās kārtojot visu Dailes teātra muzikālo fantastisko vēsturi. Otrais kompaktdisks būs veltīts tiešām jau brīdim, kad sākās ieraksti un kad veidojās šie Dailes teātra hiti, slavenākās dziesmas gan no Sherlock Holmes, gan no Šveika, gan īsta pamācība mīlēšanā un tā tālāk un tā tālāk un tā tālāk. Mēs esam veltījuši vienu dienu, ko pagaidām provizoriski saucam par 24 stundas Dailes teātra kino formātā. Vienas dienas un vienas nakts garumā Dailes teātra mazā zāle būs atvēlēta gan vēsturisku izrāžu ierakstiem, gan dažādiem hronikas materiāliem, kas dažādos laika posmos ir filmēti. Un gatavojamies arī Baltajai naktī, kas ir viens no Rīgas domas projektiem, kas risinās septembrī, 4. septembrī, tad esam arī izgudrojuši, varētu tā teikt, tādu ļoti interesantu ekskursiju, kas pilnīgi savādāk parādīs Dailes teātri no pašiem pagrabiem līdz pašiem augstumiem, līdz 11. Stāvu skatu laukumam. Šīs ekskursijas, dīvainās ekskursijas nosaukums ir satura rādītājs. Šo ekskursiju mēs vēlētos arī atkārtot un mūsu skatītājiem piedāvāt mūsu jubilejas dekādes laikā. Mēs gatavojam arī
grāmatu, bet varbūt tādu netradicionālu grāmatu par Dailes teātri. Un to es gribu atstāt kā intrigu un pārsteigumu visiem Dailes teātra skatītājiem. Mēs jūs patiešām ļoti gaidīsim, sākot no 17. septembra, kad ir mūsu jubilejas sezonas pirmā pirmizrāde Marija Stjuarte Lielajā zālē. Pirmās trīs sezonas izrādes saistās tieši ar to, ka galvenajās lomās ir aktrises. Parasti lugas tiek rakstītas lielākajā vairumā priekš vīriešiem, bet taisnīgi šī ir tā reize, kad gan lielajā, gan mazajā, gan kamerzālē galvenās lomas ir sievietēm, Dailes teātra vadošajām aktrisēm. Lielajā zālē tas ir Fridriks Šilera Marija Stjuarte, kur titula lomā ir Vita Vārpiņa, bet Elizabete Anglijas karaliene spēlēs Rēzeju Kalniņu. Izrāda veidos visiem labi pazīstamais J.J. Gillingers. Mazajā zālē tā ir mūslaiku luga Otto Eskina luga duets, kur ir stāsts par divām slavenām savu laiku aktrisēm Eleonoru Dūzi un Sāru Bernāru, kuras atveido savukārt Lilita Ozoliņa un Mirdzu Martinsone. Savukārt kamerzālē būs Regnāra Vaivara versija par Jāņa Jauns un Drabiņa Aija, kur galvenajā lomā ir Kristīna Neverauska. Viens no lielākajiem šīs sezonas projektiem ir paredzēts Lielajā zālē neilgu laiku tieši pirms 90 gadus svinībām. Tas būs Jāņa Lūsēna un Egīla Zirņa mūzikls Ceplis. Tas ir domāts kā vērienīgs iestudējums, kā tīrs mūzikls ar visiem labi pazīstamu Andre Bērziņu galvenajā lomā. Šo izrādu veidos nelatvietis Rolands Atkačūns, un tādēļ man šķiet interesanti tieši viņa skatu punkts uz mūsu pašu kaislībām. Mēs esam arī domājuši par mūsu teātra jaunāko skatītāju, un tāpēc jaunā režisora Laura Groze, kas jau ilgāk laiku darbojās mūsu teātrī, gan mazajā un kamerzālē, šoreiz veidos pilnvērtīgu iestudējumu uz Dailes teātra lielās skatuves. Tas būs Jāņa Grīziņa Vārnu ielas Republika, ar kuras apdarināšanu šobrīd nodarbojās dramaturgs Lauris Gundars. Sezonas noslēgumā uz lielās skatuves viesosies arī Dailes teātrim jau pazīstams režisors, kurš savulaik veiksmīgi iestudējis izrādi Spilvenu cilvēks mazajā zālē. Tas ir Jānis Vilenis van der Bos, kurš iestudējis Pētera Šefera Amadeju, kur savukārt Mocerts spēlēs Mārtiņš Poči, bet Artūrs Krastiņš nebūs nekāds pozitīvais varonis, bet Saljērī. Nākamā sezona ir raksturīga arī ar to, ka Dailes teātrī vai nu pēc ilgāka laika atgriežas kā režisori, vai arī pirmoreiz Dailes teātrī režisoru statusā startē vairāki, sacītu vēl jauni cilvēki. Tas ir Mārtiņš Eiha mazajā zālē, Regnārs Vaivars pēc ilgāka laika un jau Maskavā skolotais Ģirds Ēcis. Kaislība mums ir bijis pietiekami daudz un es ceru, ka arī būs turpmāk, bet gaidīsim rudeni un savu vienkāršību nonāksim pie skaidrības. Tiksimies rudenī!